Sveiki visiem! Šodien turpinām strādāt ar savas istabas rasējumiem un parunāsim par to, kā izveidot tabulas un apzīmējumu sarakstus. Rezultātā mūsu darbiņš izskatīsies apmēram lūk šādi. Mums būs virsmu platību tabula un pieņemtie apzīmējumi. Mēs to varam izvietot vai pirmajā lapā, vai otrajā, vai uz abām. Un sāksim mēs ar tabulas izveidi. Tātad tabula AutoCAD'ā veidojam sadaļā Home, Annotations, Table. Ņemam šo te instrumentu un logā, kas atveras uzreiz, mēs redzam, ka mums tiek piedāvāta standarta tabula. Es esmu izveidojis specifikāciju tabulu, bet mēs sāksim strādāt ar standartu un pamēģināsim viņu piedzīt mūsu vajadzībām. Kādā veidā? Klikšķinām uz šo te taustiņu un mums atveras tabulu stilu sagatavē. Te mēs varam izvēlēties vai nu sekot kādam jau esošam stilam vai izveidot jaunu. Spiežam New un ierakstām savu nosaukumu. Tā kā man viena specifikācija ir, tad es rakstīšu specifikāciju ar lielo burtu. Un mēs par pamatu ņemam standarta tabulas visus uzstādījumus. Un spiežam Continue. Un tagad pacentīsimies saprast. Tabula mums sastāv no virsraksta, no apakšvirsraksta un no teksta, kas ir pašā tabulā. Un katru no šiem virsrakstiem vai tekstiem mēs varam rediģēt atsevišķi. Nu, un šajā gadījumā mēs esam data sadaļā, tātad parastā teksta sadaļā, kas būs šūnās, un mēs sadaļā tekst varam noteikt viņa parametrus stilu, augstumu, krāsu un tā tālāk. Tekstu mēs ņemam nevis standarta, bet tā kā mums viss rasējums tiek veidots mērogā 1:50, mēs šajā te tabulā atrodam stilu 1:50. Tātad lūk šeit, KZ 1:50. Un jūs redzat, ka mūsu teksta augstums uzreiz izmainījās. Viņš palika 120, mainīt mēs viņu nevaram tā kā tas jau ir uzstādīts teksta stils. Ja mēs gribam viņu mainīt, mēs varam iet šeit iekšā, bet mēs to nedarīsim. Krāsa melna un ejam uz sadaļu General. Šeit šūnas aizpildījuma krāsa balta, izvietojums ņemam Middle Center, tips Data pareizi un atkāpes uztaisīsim 0,5. Milimetri no šūnas malām. Viss. Šo daļu mēs esam izveidojuši. Tagad mēs ejam uz header sadaļu, tas ir apakšvirsraksts, tas, kas būs lūk te, un darām to pašu. Balts fons, middle center un 0,5. Un tekstā mainām arī stilu uz 1:50. Un pēdējais ir title, jeb virsraksts. Arī 1:50, augstums 0,5 un middle center. Un spiežam OK. Šajā daļā mēs varam izvēlēties šo te stilu jaunu izveidoto kā pamat stilu, kā noklusējuma stilu. To arī darām Set Current. Un viss, ko mēs darīsim, būs šajā stilā specifikācija. Spiežam Close. Un te pamat tabulā mēs varam izvēlēties, cik mums būs kolonnu, kāds būs kolonnu platums, cik būs rindiņu un kāds būs rindiņu augstums. Un spiežam OK. Neliksim to iekšā layoutā. Ejam uz sadaļu modelu, atkal ņemam šo pašu specifikāciju, OK. Un ielikām mūsu tabulu. Lūk, noklikšķinājām, mēs redzam augšējā title rindiņa, un šeit mēs ierakstām galveno tabulas virsrakstu. Klikšķinām un rakstām virsmu. Virsmu platību tabula.
Ja gadījumā mēs esam to ierakstījuši mazajiem burtiem, bet gribējām lielajiem, izdalām, un lai nepārrakstītu, mēs ejam šurp. Formatting, uppercase. Un tas mums jau ir lieliem burtiem. Nu un ko mēs liekam šajā tabulā? Iedomājamies, ka mums ir nevis vienas istabas plāns, bet, teiksim, stāva plāns, kur ir kādas, teiksim, 10 telpas, un tad mēs rakstām virtuve, guļamistabā, gaitenis, vannas istaba, jā, un tad mēs šeit rakstām platība, grīdu platība, tur, piemēram, sienu, griestu platība un tā tālāk. Tā kā mums ir viena telpa, darīsim to pašu tikai vienai telpai. Nu, un sākam ar to, ka pirmajā rūtiņā ierakstām telpas nosaukums. Otrajā grīdu platība. Platība kvadrātmetros. Liekam M burtiņu mazo, šeit liekam, spiežam labo taustiņu, ejam uz simbolu, un te atrodam squared, tātad kāpināts kvadrātā. Ja mums vajag kādus citus simbolus, tad tos mēs varam atrast lūk šeit. Pagaidām ņemam squared, un mums parādās kvadrātmetri. Tagad šo te uzrakstiņu es kopēju uz visām pārējām šūnām. Un ierakstām sienu platība, te griestu platība, un beigās ierakstīsim telpas kubatūra. Tikai kvadrātmetru vietā liekam kubametrus. Un atkal labais taustiņš, simbolu, un apakšā mēs redzam cubit. Gatavs. Varam izdalīt, teiksim, šīs te šūnas, vienkārši nospiežot un velkot. Un noteikt, ka šūnas platums ir nevis 1500, bet, piemēram, 1900. Un viss mums apstājas ļoti smuki. Tagad dodam telpai nosaukumu. Un nosaukums būs pavisam vienkārši istaba. Grīdas platība. Nu, tagad sāksim domāt, kā mums noteikt, cik kvadrātmetru ir šajā telpā. Mēs skatāmies uz telpu, protams, ka no augšas. Un visvienkāršākais veids, kā noteikt kvadratūru, ir paņemt taisnstūri, ielikt vienā telpas stūrī punktiņu un novilkt līdz otram stūrim. Un rezultātā šis te taisnstūris ir ne tikai taisnstūris, bet arī ērija jeb platības aprēķins. Un te mēs redzam jocīgu skaitli 25 miljoni 530 tūkstoši kvadrāt milimetru. Bet tā kā mēs kvadratūru rēķinām kvadrātmetros, tad mēs to varam samazināt līdz 25,5 kvadrātmetri. Šo te ciparu mēs varam ierakstīt lūk te 25,5. Ja sanāk lūk šitāds te joks, ka mums tas paliek par citu simbolu, jā, mums pievienojas kaut kādas nulles, atceramies Excelu, kā tas strādā, tas nozīmē, ka mums kaut kur šeit ir problēma. Redzat, es izdalīju visas šūnas, lai man nevajadzētu pēc tam to darīt ar katru atsevišķi. Eju te iekšā, spiežu to, ko man vajag, decimal number. Un principā tam būtu jāstrādā 25,5, bet izskatās, ka nestrādā. Tāpēc ejam atkal iekšā un lienam dziļāk. Custom table cell. Un šeit sadaļā decimal numbers mēs varam izvēlēties decimal. Un kas ir svarīgi? Mums tagad ir viens cipars aiz komata. Mēs varam izvēlēties, cik ciparus aiz komata mēs gribam redzēt. Un acīm redzot stāvēja lūk šis. Tāpēc mēs izvēlamies, piemēram, vienu ciparu. Un tālāk būs nopaļojums. Un vēl izmainām alignment. Middle center. Gatavs. Nu un vēl par platībām. Īstā grīdas platība ir tā, kuru mēs šeit redzam 25,5. Redzam vēl šeit komats tur 3, jā, nav tik svarīgi, bet ņemam vērā, ka mums ir vēl lūk šitā te daļa līdz durvīm, a varbūt, ja mēs piemēram ieklājam lamināta parketu, tad mums arī visa durvju aila tiek aizpildīta, tāpēc vienmēr dodam kaut kādu rezervi.
Un šajā gadījumā tie varētu būt nu, vismaz 26 kvadrātmetri. Ja, un tad mēs varam nodzēst to piecinieko aiz komata. Varam dot 27 līdz 30 kvadrātmetriem. Tātad, lai nebūtu tā, ka mēs esam nopirkuši materiālu un mums viņa nepietiek. Nākamais. Sienu platība. Tātad sienas, kā mēs varam aprēķināt? No vienas puses mēs ņemam lūk šo te reģionu un te mums ir platība, bet apakšā mums ir garums. Un ja mēs paskatīsimies līnijas garums, ir 21 metrs 200 centimetri. Un aprēķins varētu būt diezgan vienkārši. Ja mēs paņemsim kalkulātoru 21,2 reiz griestu augstums 2,7 metri, 2,7, vienāds 57, nu praktiski 58 kvadrātmetri. Ļoti labi. Varam ierakstīt 58 kvadrātmetri. Bet pievēršam uzmanību lūkam. Ja mēs skatāmies izklājumā, tad mēs saprotam, ka piemēram tapetes vai krāsu mēs neklāsim uz durvīm, uz logiem, un tātad šitā kvadratūra tiek izskaitīta ārā. Un kādā veidā mēs varam aprēķināt šo laukumu, lai nezīmētu kaudzi taisnstūrīšu un neskaitītu viņu laukumus kopā. Ņemam polilīniju un sākam vilkt perimetru, lūk šitā te apējot apkārt visiem logiem, visām durvīm un pa visām sienām. Apkārt logiem skatieties, ko es daru. Es noliežos jebkurā vietā, apēju viņam apkārt ar polilīniju un turpinu atkal pa sienas perimetru. Lūk šādi. Un noslēdzam līniju. Tagad, ja mēs izdalīsim šo te līniju, mēs redzam, ka mums tika apņemta visa teritorija, izņemot logus un durvis. Un te mēs redzam sadaļā ērija 48,1 metrs. Tātad, principā, durvis un logi mums aizņēma 10 kvadrātmetrus. Bet tas nenozīmē, ka mēs te varam ierakstīt 48, jo, ja mēs pievērsīsim uzmanību skatam no augšas, tad mēs saprotam, ka iespējams mums vajadzēs uzlīmēt tapetes vai nokrāsot šīs te daļas, tātad durvju ailes, abus sānus un augšu, iespējams, ka arī logailām tas pats nāks. Jā, varbūt logailes būs ne sienu krāsā, bet griestu krāsā. Jā, tas mums ir jāzina, pirms mēs liekam šo te ciparu. Bet, kā likums, šajā gadījumā netiek likti visi 58 kvadrātmetri un arī ne 48, bet kaut kas pa vidu. Tātad, principā, mēs varētu atstāt, piemēram, 53 kvadrātmetrus. Tas nozīmē, ka mums pietiks gan sienai, gan paliks vēl 5 lieki kvadrātmetri logailām durvju ailai. Tagad griestu platība. Kā aprēķinām griestu platību? Vienkārši kopējam šito te platību uz griestiem. 26,0. Un telpas kubatūra. Ņemot vērā to, ka telpas augstums ir 2,7 metri, platība ir 26 kvadrātmetri, atkal vienkārši aprēķins. 26 reiz 2,7. Vienāds 70,2. Un te mēs ierakstām 70,2 kubametri. Un principā mūsu virsmu platību tabula ir gatava. Ko mēs varam viņā pielabot? Nu, pirmkārt, novācam šito te pēdējo rindiņu. Es ieklikšķinu jebkurā šūnā, eju uz Delete Rows un man tā rindiņa pazūd. Otrakārt, labi izskatās tad, kad mums virsraksts ir lielāks nekā apakšvirsraksts un lielāks nekā teksts. Tāpēc, ievērojot šo te likumsakarību, izdalām tekstu un samazinām augstumu no 120, piemēram, uz 100. Izdalām apakšvirsrakstu un samazinām uz 110. Un uzreiz tabuliņa izskatās daudz labāk. Otrakārt, virsrakstam ir pamaz vietas. Izdalām šo šūnu un palielinām šūnas augstumu no 161 uz, teiksim, 220 vienībām. Nepatīk, uztaisām vēl vairāk, 260. Izskatās tīri labi. Tagad šo te tabulu mēs ievietojam jebkurā no lapām tā, kā mums tas patiktu.
un varam pievērst uzmanību tam, kā tas izskatās lejautā. Te tas izskatās diezgan labi. Šo te tabulu pietiks, ja mēs parādīsim tikai šajā lapā, bet es parādīšu, kā mēs viņu varam nokopēt uz otru lapu. Izdalām, Ctrl-C, izējam no lejauta, ejam uz nākamo, dubult klikšķis iekšā un Ctrl-V. Un liekam, piemēram, luktē. Tas ir tas pats, kas būtu, ja mēs nokopētu no šejienas uz šejienu. Principā tā pati darbība. Nu, un tagad uztaisīsim pieņemto apzīmējumu tabulu, kas izskatīsies apmēram šitā. Kas mums te ir redzams tagad? Ir sienas, ir logi un ir asis. Nu, un sāksim mēs no tā, ka atradīsim veidu, kā ievietot tekstu. Līdz šim mēs vienkārši kopējām jau esošu tekstu un veidojām no viņa tālāk citu. Tagad mēs ejam uz sadaļu Annotate un pašā priekšā mēs redzam tekstu. Šeit ir multiline tekst, kas nozīmē, ka mēs varam rakstīt vairākās rindiņās. Ņemam multiline, iezīmējam aptuveni platību, kur mēs gribam tekstu un rakstām. Pieņemtie apzīmējumi. Un te nedaudz atkāpjamies un rakstām esošās sienas. Logu apzīmējumi un asu apzīmējumi. Un tagad, kādā veidā mēs varam dabūt šo te bildīti te, tātad nelielu fragmentiņu. Nu, pirmkārt, mēs redzam apmēram to izmēru, kādu mums vajag. Ņemam taisnstūri un iezīmējam, lūk, šeit kaut kādu bloku. Tālāk izkopējam viņu ārā un ar vienkārši hatch aizpildām ar jebkuru aizpildījumu. Ņemot match properties, mēs pārnesam šīs te īpašības uz šejieni. Ņemam vērā, ka ja mums neatbilst mērogs, ja, mums ir ļoti šauras šīs līnijas, mēs palielinām mērogu, lūk šeit, piemēram uz 800 un izskatās, ļoti labi. Vēl pārnesam īpašības no sienas līnijas biezumu uz šejieni. Un varam pārvietot šo te bloku uz mūsu apzīmējumiem. Lūk tā. Logu apzīmējumi. Ejam uz logiem. Atceramies, ka mums logi tā ir grupa. Tāpēc mēs vienkārši kopējam šo logu aiz centrālās piesaistes. Tikai liekam nevis šeit. Bet sākumā lūk te. Kāpēc es tā daru? Tāpēc, ka es gribu ar stretch komandu šo te loga platumu padarīt tādu, kāds ir mans augšējais sienas bloks. Un tad es viņu varu smuki novietot. Lūk te. Un viņš būs vienā platumā ar bloku. Un pēdējais ir as. Es ņemu šo te asi, kopēju. Aiz centrālā punktiņa lieku šeit, pagriežu ap savu asi, izstiepju pareizajā garumā un pārvietoju uz šo vietu. Nu, tā izskatās mūsu pieņemto apzīmējumu tabula. Un arī ieejot lejautā, mēs redzam, kā viņi izskatās. Starp citu, ja mums liekas, ka no lejauta mēs gribētu, piemēram, šo tabulu aizbīdīt kaut kur šeit, lai šeit ievietotu vēl kaut ko, mums neobligāti ir jāpāriet uz modeli, mēs varam to pašu darīt no šejienas, no kā ir jāuzmanās. Ja mēs gadījumā nejauši pakustinām mūsu peles ritentiņu, mēs sabojājam mērogu. Ar Ctrl-Z mēs to varam dabūt atpakaļ, bet dažreiz mēs to varam arī nepamanīt. Tāpēc, kas ir labi? Neesot iekšā lejauta rāmī, izdalīt pašu rāmīti, pie tam pievērsiet uzmanību nosaukumam. Ja tā ir polilīnija, tad mēs viņu vienkārši ar draw order aizsūtām uz dibenplānu. Izdalām vēlreiz un mums ir jāparādās viewportam. Tātad tas loks, caur kuru mēs skatāmies uz mūsu modelu lapu. Lūk, te mēs varam nobloķēt šo logu. Display locked. Un šeit mēs no mainām pret yes. Un šajā gadījumā, ja mēs ieiesim viņā iekšā, tad kustinot peles ritentiņu, mums
samazināsies un palielināsies gan lapa, gan uz tās attēlotais rasējums. Un tādā veidā mēs nevaram sabojāt. Tomēr mēs varam izdalīt un pārvietot jebkādu elementu no šīs lapas uz jebkuru citu vietu. Piemēram, šitā. Ja mēs gribam, mēs šito te tabuliņu varam nokopēt arī uz otru lapiņu, uz šejieni. Ieejam iekšā, Ctrl V, liekam te, tikai ņemam vērā to, ka tie elementi, kas mums parādās pieņemtajos apzīmējumos, tiem ir jābūt izmantotiem attiecīgajā rasējumā. Ja mēs šai rasējumā neredzam esošās sienas, tad šim apzīmējumam te nav jābūt, tāpat kā logiem skatā no augšas. Tāpēc šito mēs dzēšam nost, šos te divus apzīmējumus arī dzēšam nost, un mums paliek tikai asis. No, tāds mums maziņš darbiņš ir sanācis. Ja, un atkal redzam, ka es sāku bojāt rasējumu, jo man viņš nav nobliķēts. Atgriežos atpakaļ, izeju ārā, izdalu rāmīti un display locked. Gatavs. Nu, un pēdējais, kam es gribētu pievērst jūsu uzmanību, lūk šīs te līnijas. Atceraties, ka tas mums ir virsmu laukumu aprēķina līnijas. Gan šeit viņas ir, un viņas, protams, ka būs arī uz print, ja mēs printēsim. Bet mēs nevienmēr gribam dzēst to nost, jo, ja gadījumā es kaut ko mainīšu šajā istabā, piemēram, palielināšu viņu pēc jaunā projekta, piemēram, par metru pabīdīšu šo sienu šurp, man izmainīsies arī telpas laukums, un lai man nevajadzētu zīmēt to taisnstūri vēlreiz, es varu izmantot šo pašu, bet es negribu, lai viņš man traucētu. Tāpēc mēs viņu pārvietojam uz slāni Dev Point. Lūk uz šeieni. Tāpat, kā šo polilīniju, kas apzīmē platības izklājumā. Arī sūtām uz Dev Point. It kā nekas neizmainījās. Ieejam slāņu īpašībās un pievērsiet uzmanību slānim Dev Point. Lūk šim. Jūs redzat, ka printeris, kas ir zem viņa, ir pelēks. Jā, visi ir balti, šitais pelēks. Tas nozīmē, ka visas tās līnijas, kas būs šajā slānī, netiks printētas. Tāpēc, kā likums, mēs šo slāni varam uztaisīt ļoti spilgtu, magenta, un zināt, ka visas tās spilgtās līnijas netiks printētas. Nu lūk, un tā izskatās mūsu pirmā lapa un otrā lapa. Un ja mēs gribam pārliecināties, mēs laižam to uz printeri un nospiežot preview, mēs redzam, ka nekāda iekšējās platības līnija te neparādās. Ļoti labi. Mēs esam izveidojuši virsmu platību tabulu un pieņemto apzīmējumu tabulu. Es ceru, ka jums tas bija skaidrs. Pamēģiniet uztaisīt tādu pašu tabuliņu un apzīmējumus savai istabai. Paldies par uzmanību un veiksmi jums darbā! Thank you.